Tā kā mēs tagad tiksimies X svētdienas rītu, dari iepazīties tuvāk. Žurnāliste un divu ziķeru mamma Rūta Dvinska. Māmiņu kluba jaunajā sezonā iedvesmojošāki un garšīgāki ieteikumi aktīvai dzīvei kopā ar bērniem. Vāru, vāru, putriņu, pieci milti katliņā. Turpināsim viesoties pie ģimenēm un liksim kopā dažādas pieredzes, lai mūsu bērni augtu vēl laimīgāki. Bibi! Dzīves stila raidījums ģimenēm. Māmiņu klubs svētdienu rītos 20 pāri 9. STV 1.